šīs ir pieci. Un lepojos arī stādīt priekšā man šīdienas viešņu. Eva Iksten ir studijā. Čau, Eva. Čau, Māra. Nu ko, tā mums tas rīts, tev arī mazs sportiņš sanāca līdz mūsu rādījā mājai. Jā, sanāca skriezumai velospēdu, varētu braukt, es būšu laicīgi, bet tad jau velospēdam man pedāļiem kaut kas noticies, tā kā ja kāds puisis var salabot man velospēdu laipni lūgti. Es domāju, pēc ētara varēs iet un nest labot. Velospēda speciālisti 202-05-500 ir SMS numurs, kas jums jāatcerās. Bet tev šodien ir gan parunāt vairāk nevis par velā braukšanu, bet ceļošanu, bet par kādu tālāku braukšanu. Un Indija ir tā lielā, tas galvenais šīs dienas atslēgas vārds. Es arī ceru, klausītāji, jūs pielīsieties mūsu sarunā arī ar komentāriem un jautājumiem. Un tie, kas esat bijuši Indijā, noteikti padalieties ar savu pieredzi, ticu tā pavisam noteikti būs citādāk, kāda tā ir Eva. Eva, kāda tad ir Indija? Indija ir tik dažāda, vai ne? Kāda ir tava Indija? Ir priekšvēsture. Es, kad dzīvoju Indonēzijā, es biju aizbraukusi uz Balī, uz Ubudu. Tā ir tā vieta, kur ēd lūdzies mīli, brauc tā dāma, tur smelties to enerģiju. Un tajā Ubudā tur sapulcējas cilvēki, kuri meklē sevi, cilvēki, kas ir slimi ar vēzi, pusmūža krīze, kuri ir, nezinu, narkotika atkarīgi un tā tālāk, viņi tur pulcējas. Un tad saprotu, gaisā tā virmo tāda baigi spēcīgā atmosfēra un liekas, ka tie cilvēki tā kā ar savu to enerģiju un ar to savu, nezinu, kaut kādu rūpi vai kaut kādu dzīves pazušanu tur tā kā piepilda to telpu. Tā kā liekas, ka tā enerģija ir pat tāda, pat mazliet tā kā negāciju pilna. Noteikti, es domāju, cilvēki, kas jau meklē, tur meditē un kaut ko mēģina un tā kā sevi tur rast un glābt. Un tad viens no tiem cilvēkiem te epicentrā, mēs ar Jāni 6. No rīta satikām tādu Deividu tirgu un viņš tā kā, man liekas, tā visa epicentra 62-gadnieks, kurš nu, vispār dzīvē visu ir piedzīvojis ar Gainsbūru, pīpējis zāli Marokā, viņš ir bijis 6 sievas, 8 bērni visā pasaulē, viņš no Brits, un viņš saka, bet ziniet, ir tāda vieta Indija. Un tā Indija, tas gan ir, nu kaut kas tur aizbrauc, tur vispār visas korķus izrauj, un tur viss tik traki, un vispār par Indiju stāsts, tas Deivids man tā ietekmēja, un man likās, es to Indiju negribu braukt, jo tā Ubudu jau man likās tāds pilnīgs tā kā piesārņojums ar kaut kādām emocijām un cilvēku meklējumiem, un man arī tā kā nav iekšējie meklējumi lieli. Bet sanāca tā, ka tur bija ļoti lēts avio biļets, un es vēl pirms tam noklausījos, kā tur visi tur nezinu, slimi un bērni, un es atvainojos tur sakropļoti cilvēki un briesmīgi skati, un visi tur tupuņčurā uz ielām. Es atceros, man profesori Maikūli mums stāstīja pēc ceļojuma uz Indiju filozofiem, kā tur viss tās govis un viss kaut kas. Bet zini, vispār nekas no tā, ko es biju iedomājis. Es man likās uz Indiju, tā kā man vispār man neinteresē braukt, man patīk, tur uz Dienvidāfrikas Republiku gribās aizbraukt. Gribas to skaisto, ja? Gribās, un zini, kā dzīvē, ja liekas aizbraukt atpūsties, man tā empātija parasti pret cilvēkiem ir tik liela, man ļoti sāp sirds, ja es redzu kādu, kuram vajag palīdzību, es nevaru palīdzēt. Es domāju, tādā lielā masveidā viss tur notiek un tā. Bet kaut kā man sagadījās, lai gan es pat biju Mumbajā, kas arī ir tā vieta, kur ļoti daudz ir tā pārapdzīvotība un cilvēki. Un man šķiet, ka man ļoti paveicās. Laikam tā Indija katram ir sava, un vakar daudzenai Austrai stāstot par to, divos vārdos, kas ir Indija. Viņa prasa, nu kā Indija? Un es saku, tik garšīga. Nu tā, ka katrs laikam nav to, ko vajag. Man vajadzēja laikam paēst kārtīgi. Tur tās karijas un masalas un kokas riekstas. Un Indija asociējās. Es zinu, cilvēki tur tiešām bija tajā pašā laikā arī Jeva Zībārte, arhitektūras apskatniece, dizaina apskatniece un vēl viņas draudzene. Viņas runā, cik tur tā ļoti tās ietekmes un cik skaists. Nu tas viss, tas viņu kaut kā tur tā strāvojuma un tik brīnišķīga atpūta. Un viss, ko es domāju, ir tā kā, cik labs bija tas ēdiens. Tas vai Indija katram ir kaut kas pilnīgi brīnumains, un tiem, kuri baidās braukt uz Indiju, tā kā es ilgi nebraucu. Es iesaku, brauciet, viss ir kārtībā, nav tik traki, kā liekas. Es domāju, pat tiešām tā arī droši vien ir. Tu kas atrod to, kas ir pašam nepieciešams, vai varētu teikt, varbūt tur kaut kāda liktenes spēle, kad tu satiec tieši to Indiju, kur tev bija vajadzīga, un tu maz nenojauti, ko... Man liekas, ka tā varbūt arī bija, bet tu Mārni neesi bijis Indijā, un tas Ķīnā bijusi. Es neesmu bijis Indijā, nē. Ķīnā tad pārdzīvi. Es domāju, kaut kas es domāju, tā līdzība ir tajos trakjos kontrastos, vai ne, ka Indija varbūt arī drausmīgi grūži un lūžņi, un turpat blakus arī tāds dārgāks gals un turismas, ko... Tieši tā arī ir, jā, tur tā kā, īpaši, es domāju, lielajās pilsētās es pabiju arī mazliet tā kā laukos, un tur ļoti skaisti, tur tā daba skaisti, un arī nav tik piesārņots, jo es esmu bijusi Nepālā, kas arī robežojas ar Indiju, tā kā augšā Himalajos, un tad Nepāla man šķiet daudz piegružotāk un tāda, nu, trakāk. Ja godīgi, Nepāla man likās trakāk nekā Indija, lai gan parasti saka, nu, ka Nepāla ir tāda maigāka Indijas forma un krāšņāka, tad man liekas otrādi. Bet jāatzīst, ka es tā kā biju, nu, Mumbajā, un pēc tam es devos uz Kerala štatu lejā, kur arī tā kā, tur laikam ir daudz
mierīgāk nekā citvietu, tā kā pie jūras un bez tam mazliet iekšzemē, kur ir tēju plantācija, kur tā kā džungļu pārgājieni. Un es arī tā, man liekas, mērķtiecīgi negāju tajās vietās, kur, nu, tā kā trakas lietas vai tur es nezinu. Nu, man, protams, ka tā pat jau var just to, kas man ļoti rūp, sieviešu varbūt, teiksim tā, nevienlīdzība sabiedrībā, ka vīrieši tos lēmumus pieņem un tā. Un man bija lieliski iespēja arī satikt latvieti, kur dzīvo Koči, un tā ir Kristīna Brieda režisore, kas tur jau vairākus gadus dzīvo, viņa ir ieprecējusies, viņa meitiņa, un tad arī tā kā interesanti parunāt ar viņu par tām paražām un tradīcijām un par to, kā dzīvo Indijā, nu kā reāli dzīvot, nevis tikai ceļot. Un kā ir latviešu sievietei tur reāli dzīvot? Es domāju, nu viņa ir dažādas pieredzes un emocijas, un viņa arī daudz arī Latvijā visādas projekts, es dzirdu ar vidus filmu studiju, VFS films, kaut ko taisa, tā kā viņa tā kā dzīvo pat tās divās pasaulēs, bet es sapratu, ka jā, ka viņiem tas, kas mums ir tikums, viņiem ir netikums. Piemēram, mums tikums ir tā kā strādāt, un sieviete varbūt vai meitenē māca mazgāt grīdu vai gatavot ēst vai paši atrast, nezinu, kaut kādas lietas, risināt problēmas, tad tur tā kā vairāk ir kalpi vai palīgi, jo mazāk tu dari, jo labāk. Un tas man likās tāds ļoti interesants piemērs. Nu, par kontrastiem mēs parunāsim vēl daudz. Eva Ikstena studijā, ja tev ir kāds jautājums par Indiju vai komentārs 20205500 un patreiz muzikāli liriski atkāpa Dvīnas un Makrija ar Laudi. Tādās mēs Indijas noskņās šodien. Labrīt! Eva Ikstena pie manas studijā, runājam par Indiju. Runājam par Indijas garšu, un nevajag patiešām garšīgi ir bijusi Indīko. Jo tiešām daudz brauc kontemplēt sevi, meklēt ar jogu, nodarboties, varbūt tā kā iztukšoties, bet man tiešām zinās, tā kā, es nezinu, vai es esmu Latvijā bijusi badā, bet man tik ļoti garšoja tur viss, es nezinu, tas kokosriekts, jo viņam arī līdzīgi kā Indonēzijā, viņi to veco kokosriekstu, līdzīgi kā mums var nopirkt veikalos, viņi tā kā pāršēlas pusēm, tad tāds speciāls tā kā dēlīts, ar ko tā kā dakšu izkas laukā tos kokosriekstu skaidrs, tad viņas izmērcē siltā ūdenī un rodas kokosriekstu piens, un tad tās skaidrs un to pienu liek pilnīgi visos ēdienos, vai nu zīvju ēdienos, vai karijos, vai, nu, jebkur, kur tā kā sacap kaut ko kopā, tur viss ir tik kokosrieksts, un man kokosrieksts nenormāli garšo. Un man šķiet, ka tas bija tā kā varbūt tas atslēgas moments, jo man arī asēdiena garšo, un viņam tas asums ir tāds ļoti patīkams. Viņš nav tāds, nu, ka tu tā kā sinepes vai kaut kā uzreiz to čili piparu, bet viņi kaut kā ar tām garšvielām viņi tā samiksē, ka tas asums ir brīnišķīgs. Un man arī ļoti patīk, līdzīgi kā Mārtiņš Sirmais, ka aiziet uz galeri istabu vakarī, viņš pa kā vairākas daudzas mērcītes, tā kā dod, ko ar maizīti var uzēst tajā galeri istabu. Un man laikam ļoti patīk tas koncepts, ka tu visāds mērcītes, ka tu visu kaut ko var izmēģināt, un tad tas talī, kas ir tā kā tā pusdienu plati, tu var daudz, daudz dažādu mērcīšu, tu visu kaut ko var izmēģināt ar maizītēm visādām. Un es jau arī ceļojumu beigās sapratu, ka man tik ļoti garšo tas Indijas ēdiens, ka vajadzētu pašai iemācīties gatavot, gan nopirkt tās garšvielas, un tad dodoties tur, es sapratu arī, ka vajag vismaz vienu dienu pavadīt vienkārši gatavojot ēst, un arī citiem iesaku ceļojot doties uz kulinārijas kursiem, parasti vienas dienas man ir bijis tā kā izdevība būt gan Nepālā, gan Taizemē līdzīgos kursos, un tas ir īstenībā tā ir laba iespēja ļoti īsā laika periodā aiziet, teiksim, ar tiem cilvēkiem, kas organizē šos kursus no rīta uz tirgu, viņi parāda tos vietējos produktus, izstāsta, kurš ingvers dar kam, kuras garšvielas jāizmanto to, ko vispār nozīmē, kuras garšvielas. Kurš ingvers dar kam? Tagad maz izglītojošā. Tur ir tā, ka, piemēram, Taizemē ir četri veidi ingveri, un tikai viens no viņiem, kuru nosaukumu es neatceros, dar tai Tomka zupai, un tas ir tā kā, nu, diezgan specifiski, un Latvijā mēs to nevaram nopirkt, bet, protams, uz vietas tā kā paskaties ir forši. Latvijā es to pašu ingveru, kas ir veikalos pieejams, vienkārši nomizoju. Latvijā mums ir viens vienīgs ingvers, ko dažādas veidas. Nu, viņi tā kā izskatās daudz maz līdzīgi, bet, nu, tā kā viņam tās garšas specifikas, tāpēc ir tik jaukas, un tāpēc ceļojot, man liekas, vai kārtīgi paēst un izbaudīt, un es arī iesaku visiem tiem, kas kādreiz, es arī tā kā taupu naudu, un liekas, nu, vajadzētu pataupīt, bet tad no otras puses, tā paša Itālija, kad aizbrauc vai uz Sicīliju, liekas, nu, kad vēl tu tik labi, nu, tā kā nokļūst tādā vietā, kur pasniedz tieši to tiramisu, vai arī Indijā, tur tās zivtiņas visādi veidi un garnelas, un tās garnelas tā kā padārgas, bet domā, bet kad vēl es tādas labas garnelas paēdīšu? Lūk, un tajos kulinārijas kursos, tad es arī biju, un tur gan karija lapas, gan viss kaut kas cits, un tu tā maizīt ļoti specifiski taisa, viņi tiešām tā kā pica tur mīca un veido, un arī tad tā kā tās daudzās mērcītes pasniedzot, visi var ar to maizīt, tā kā saka, iemērkt visu kaut ko iekšā, un man, es neesmu baigais maižu ēdājs, man ļoti garšo rupmājas, tā kā ķelmēns ēd, bet tur es tiešām ļoti daudz maizītes, nu, man kubūdzots pilnīgi. Tad ko tu esi paķēras no tās Indijas, jo tajā mājās, tajā saprot, arī pusēdien to kokosrieks pienā? Jā, es nopirku gan kokosrieks teļu līdzi, gan es nopirku kaneli, ko es nu pat uzdāvināju arī Mārai. Jā, es gribēju kā reiz stāstīt, lūk.
ka man studijā ir atnācis atceļojis kanēls un man liekas, ka viņš ir tā kā intensīvāks. Viņš ir intensīvāks, jā, jo redz tās garšvielas, ja mūsdienās visur, visas var nopiet arī Latvijā, protams, viņas ir dārgākas, bet tas, kas ir uz vietas, viņas nu pat ir novākts samāls, arī kanēlim vairāku veidi ir, un šis ir tas labākais kanēļa veids, un tad, teiksim, Indijā esotajās vietās, arī Brazīlijā, kad es biju, ir ļoti svarīgi nokļūt tajās vietās, kur kaut kas tiek audzēts, tur ir uz vietas arī pirkt, viņi iepakojumi ir smieklīgi, kafijas, vai tagad ir šis kanēls, nu kaut kas tur maisiņš, bet viņš ir tik ļoti garšīgs, viņi uzkaisot uz kafijas no rīta, un vispār kanēli iesaka kaisīt, viņš uzlabo omu, un es zinu, ka tur vēdiskajā mācībā kanēlim ļoti liela tur nozīme, es tam visam tā kā daudz nesekoju līdzi, bet kanēlis tiešām ir jāda, un es nu arī tāpēc kanēļu maizīt, piemēram, šorīt mums reiz ir laba oma. Kanēls, ko tagad mums ir intrīga palasīt par kanēlu mazliet vairāk, ko vēl viņš kanēls brīnišķīgs. Uzlabo. Bet klausies, bet par mūziku tomēr, ja mēs runājam, bet es paklausīsies kaut ko no Indijas mūzikas vairāk. Mēs viņš vairāk pārbraucēnos ar autobusiem, jo Indijas slavna ar saviem vilcieniem, kad iekāp pilcienā, tur arī tur trakas lietas notiek, tur uz viens otram uz galvas sēž virsū, un tur nav kur apsēsties, un tur tāda ballīte, viss kaut ko ēd, un bērni skrien apkārt, un tur kaut kur ik pa laikam skan mūzika. Un mans spilgtākais piedzīvojums bija arī vairāku stundu brauciens. Maks 5 stundas, jā, braucot autobusā, kur tā kā diskutē, kā izlikt stumbi, tā kā skandas, un viss skan ar indiešu mūziku, un tā mūzika, viņa nāk no tās Bollywoods filmām, viņa ir ļoti kustīga, lustīga, tā lai var dejot līdzi, un es tā kā neatceros konkrētu mākslinieku vai izpildītāju vai grupu, bet es iesaku vienkārši arī YouTube ierakstīt kaut kāds Indian Bollywood movies soundtrack, un tur nu, arī, viss. Arī ten Spotify'ā var atrast ļoti daudz best hindi vai Bollywood playlistus, vai ne? Un tur tāds lustīgais, tā kā es atceros, ka es biju mazajās filmās, kur visi piecajās krāsņās kleitās un wuhu! Nē, starp citu, cik es mazliet paspēju, kā saka, iemest ausi playlistē, tad ļoti daudz ir tādi ļoti romantiski arī tādi tie. Visi par mīlestību. Visi par mīlestību. Indija, visi ir par mīlestību, ko? Tas šķiet jā, ka visi tās dziesmas un visi tur ir puisis un meiteni, un puisi bēg no mājām. Prom, liekas, tas sižets ir diezgan līdzīgs tajās filmās, bet nu... Acīm redzot, viņiem aktuāls un viņiem patīk, un es tikai izbaudu, braucu pa to autobusu un klausos to mūziku un domāju, vai cik skaisti. Un tev mājās teikt, neskan kādas indiešu kasetes? Es zinu, kas man mājās skan, Latvijas Radio 1. Ļoti patīk Latvijas Radio 1, es klausos. Šis mūs iepriecina, sveicien mūsu kolēģiem no Latvijas Radio 1, un liels prieks sevi, ka tu paspēji šorīt uz mūsu 80 dziesmās apkārt zemeslodei raidījumu mazo ātro ēteriņu. Nu, vēl uz atvadām, kas ir tāds varbūt trakākie kontrasti, ko tu piedzīvoji? Nu, zini. Varbūt pat emocionāli. Tā emocionāli, es domāju, kaut ko jau tā Indija atver, un man bija viens tā sapīgs notikums dzīvē bijis, un es kaut kā pēkšņi pēdējā vakarā baigi atcerējos par to, un tā sirsnīgi noraudājos. Mans paši pārsteidz, jo es arī neesmu tāds cilvēks, kurš tā ļoti ļaujās raudāšanām un emocijām, bet man bija tā kā likās, ka tas bija kaut kas ar to, es tieši nodomāju, nu kaut kā pēdējā vakarā Mumbajā kaut kas tur tomēr tā kā mazliet atvērās. Tā Indija kaut kur trāpa sirdī un nu, kaut ko tur uzlauž. Viens ir paēsta, un otrs ir kaut kāds, jā, sen aizmirst tas lietas, ko tu pēkšņi atceries. Vai tas vienkārši ir ceļojumā, jo tu tā kā atēj no visām domām un apstājies, bet kaut kas tur tomēr ir, un es domāju, ka es gribu novēlēt aizbraukt Indiju, tāpēc, ka tas tiešām nav tik traki ceļojums, nav garš, 9-10 stundas, ja brauc ar Turkish Airlines, sanāk kaut kādi tā kā caur Stambulu ļoti ērti, tas nav tā kā jābrauc uz to Rietumu Eiropu ap, un tad tās daudzās stundas, un salīdzinoši arī lēti sanāk, tā salīdzinoši, es domāju, tas labāk nekā uz Kanārijām aizbraukt un Indijā. Jā, es teicu, tomēr dārgas tās garnēles un tā, kaut gan es biju dzirdējis, ka Indijā uz vietas būtu ir patiešām lēti. Uz vietas, jā, tas, es domāju, tā kā salīdzinot ar, teiksim, citām cenām, bet ne, protams, ka salīdzinot ar Latviju, tās garnēles maksā vispār neko, un tas ir tas skaistākais, jo aizbraucot uz Indiju, tiešām ir ļoti, ļoti lēti, pat labos restorānos ir lēti, un arī naktsmājas visi tā kā saucās homestay, kad par palikt, nu tā kā tur ģimenes izīrē savus dzīvokļus, vistabas, nu teiksim tā, ka daudz esmu ceļojis, un nu lētāk, protams, ir Kambodža, bet šajā gadījumā tā kā Indijā es, nu, iztērējos pusi mazāk nekā citviet ceļojot, un arī neko tā kā daudz neatsakot, ēdot visu kaut ko garšīgu, ceļojot, pārvietojoties, izmantojot arī dzen turismu dažādas tūra operātoru piedāvājumus doties džungļos, tā kā es iesaku, gribas siltumu un sauli, tad augstajā sezonā Indija ir ļoti skaista un krāšņa vieta, kur aizbraukt. Eva Iksten pie mums šodien 5 LV studijā, un ar šo Bombay Rockers gabalu es gribu arī noslēgt mūsu sarunu. Seksī mamma saucas šis skaidrs, bet es iztēlojos, ka vilcienā visi šo dejo. Tu klausies 5 LV.